Sereņa koris Ieva Sutugova un Atis Ieviņš Gudgalī Miss Malī. Jā, mīļie skatītāji, kā jūs redzēt, tas bija īsts rokenrols. Gāja pa gaisu kājas, rokas, dažas kurpes iespējams palika kaut kur augšā dekorācijā, ziedi. Mums ir nedaudz jāpiekārtojas, bet mēs tūlīt būsim atpakaļ. Palieciet kopā ar TV3. Tas tiešām bija šova vērts numurs. Tur droši vien tālāk tāstīs par viņu nepilnībām, bet es, nu, mana skata, jā, ļoti labi. Varbūt no manis, es teiktu, sejas, jā, daži tādi sabijušies mazlietiņi, nē, ar pilnu jaudu. Kolosāls solisti, brīnišķīgi. Tas ir fantastiski. Jā, jūs pierādījāt, jums tur vienā raidījumā, jūs tur metāt tās meitenes riņķī, kaut kādos iepriekšējos, tagad to Ieva atkal apmet riņķī, un šitien tieši kā iederējās, un atkal viņi varēja dziedāt, tas bija ļoti labi, bet jūs tomēr aizmirsāt, ka jūs atnācāt uz koru kariem, un brīnišķīgie dziedātāji pārvērtās tikai par dziedošiem dejotājiem, un kaut kur pavisam pazuda aiz brīnišķīgajiem solistiem. Paldies, Edgar Baiba! Es jau gaidīju, kad Ieva teiks savu profesionālo vērtējumu, un tad es varēšu pārliet pāri jums saldo vaniļas mērci, bet labi, lai būtu pa vidu šī saldā vaniļas mērci. Pirmkārt, sāksim ar to, ka Dobele ir pilsēta, kurā es pirmo reizi ieliku ilgviļņus. Nu, sadzīves pakalpojumos, ja? Par to jau vien man būtu jāiedod viens punkts pa virsu. Jūs kurī dzied meiteni no mana ciemata? Ja, no Jaunpils. Kurš ir no Jaunpils? Divas? Divas Jaunpilnieks. Divi cilvēki. Kur ir no Jaunpils? Paceļ roku. Tā. Par to jau vēl viens punkts klāt. Es neteicu, ka es neesmu uzpērkama. Es esmu. Un man ļoti, ļoti liels prieks par Ieviņu pašu. Vai beidzot es viņai varu teikt, maziņš cilvēciņš, kas pa balsi, kas pa rīkli tādu. Un tad, kad viņa nedzied, viņa ir tik dzīvespriecīga, ka kādam bēdīgam cilvēkam Ieviņu vajag aizsūtīt mājās, lai viņš kaut piepīpē no viņas dzīvesprieka. Un es neticu, ka viņai neiet, nu, ka viņai nav dzīvē ķibeļa, bet redz, kā viņa tiek pāris, piemēr viņu esmu redzējis uz tādas robežas starp ļoti labu garstāvokli un tādu ļoti optimistisku tādu dzīves tādu uztveri. Ja viņa tā turpina, nu, tāds cilvēks mums vajag, tā kā tevi, un tas ir vēl kolosāli, ka sakritis, ka tu esi arī talantīga vienkārši, jo ir kādreiz arī netalantīga dzīvespriecīga cilvēka vienkārši. Paldies, Baiva, paldies par tavu komentāru, Ieva. Jā, paldies. Es piekrītu gan vienai pusei, gan otrai pusei. No sevis varētu pateikt tādu lietu, kad man gan vairāk likās, kad šoreiz solistiem bija tāda nevis rock'n'roll dziedāšana, bet tāda bišķi rock mūzikas piegarša tam visam. Bet tas varbūt ir tīri dēļ tā, kādu mūziku mēs ikdienā vairāk dziedam. Līdz ar to tas... Kājām ir pūtējis, kas... Gar siltu gaisu puš, viņam ir kaut kāda skaņa jokaina, viņai tad varbūt salikās. Iespējams, jā. Bija rock'n'rolls, viss jā, jā, jā. Ieva, jā. Jā, jā, mēs par to dziedāšanu, ne par to stilu vairāk, vai viņi. Bet man patika tie kora iedziedājumi, tas, kas bija izveidots, jo principā šādā mūzikā nekādi tur baigie dziedāšanas blāķi nav vajadzīgi, izņemot iespēles, iedziedāšanu, varbūt tu tie āburti atkal, jā, nu, ko es vienmēr saku, tie āburti varēja būt bišķiņi. Vaļāk, vairāk, plakanāk, nedaudz, jā. Bet man likās, tādā ziņā tur bija diezgan daudz sarakstīts visādas partijas, un jūs tur baigi mācījušies esat, vismaz man tā izlikās. Man ļoti patika tā skaistā atkāpe, kas ir ēdelvais. Tas nomainīja to, vienā brīdī man likās, ka tāda baigā forsācija aizgāja jau dzied, visi kliedz, visi dzied. Un tad beigš ir tāds vaniļas mērcītis, tāds kripetiņš. Un viss ir balansā. Super, paldies. Paldies. Pirms žūrī domā atbildes Ati. Žūrī teica, ka ieskanējās roks. Nu, tu domā, vairāk dzied roku, nevis rock and roll. Varbūt tas ir tāpēc. Kā tev pašam šķita šī sadarbība ar kori? Kā tas apmierinās ar rezultātu? Nu, rezultāts bija ļoti skaists un foršs. Vispār jau man likās. Ja viņi tikt... Mums bija ļoti labi balīt šeit, un tas ir galvenais.
rock'n'roll pamatnosacījums, lai visiem ir labs garastāvoklis un viss kārtīgi izbalējās. Es domāju, mēs to šodien parādījām, varētu? Vai varētu kādreiz vēl kādu dziesmu kopā ar koru sagaidīt? Es domāju, zvani man Ieviņa, ja? Un Ieviņa. Zvani Ieviņa Ieviņam un viss būs kārtībā. Žūrijas! Man jāpasaka, es atvērojos, es gribēju pateikt ļoti, ļoti lielu paldies par žūrijas komentāriem. Tiešām lielu paldies. Nu, tagad sako lielie paldies. Milzīgs paldies Gunāram Kalniņam Spānijā, kas mums apsūtīja, uzdāvināja šo koru aranžību. Paldies viņam liels, milzīgs paldies. Un varbūt citādāks nekā parasti koris dzied, bet kāpēc nē? Mēs esam atnākuši. Vienreiz mūžā uz šo šovu mēs gribam visu paņemt, ne? Labi, paldies Gunāriņam, paldies mums. Skatās Spānija ar mums varbūt? Viņš teica, ka viņš šodien neredzēs, bet es viņam aizsūtīšu linku uz TV3 Play. Jā, paldies mūsu kormeistaram Ingum Lēlandam, kas mums ļoti labi iemācīja. Jā, viss. Paldies mūsu kora aranžētājam Jānim Miltiņam par Edelvaisa ideju. Jā, paldies Miltiņkrogam, paldies Dobels domai. Paldies mūsu suprīgiem horeogrāfam Reinim Rešetinam Reinim! Nu tad, žūrija, mēs gribam redzēt jūsu vērtējumu. Baibas Dībenies Gavare! Ja jau uz to paldies viņu, tad es saku paldies Dobels sadzīves pakalpojumiem, ja? Par to frizētavu. Par leģendāriem ilgviņiem. Jā, 10. Ieva Kareivica! 9. Edgars Vītols! Atkal no soprāniem cieši. Paldies, paldies, aplausi Ievai Sutugovai, Atim Ieviņam un visam Dobeles Violeto Ceriņu koriem. Mīļos gadītāji, viņi bija trešie. Tātad balsošanas brīdī viņu balsošanas tālruņa numurs beigsies ar ciparu.